Latvijā šonadēļ viesojas seši starptautiski atzīti kinoindustrijas eksperti, lokāciju menedžeri no ASV, Kanādas un Vācijas. Mūsu valstī viņi ieradušies, lai klātienē iepazītos ar potenciālajām filmēšanu vietām Liepājā un Rīgā, bet pēc tam ārvalstu kino ļaužu grupa dosies uz Igauniju un Lietuvu. Tik augstas raudzes profesionāļu vizīte mūsu māja kinoindustrijas pārstāvjos vieš cerības, ka drīzumā Baltijas valstīs varētu ienākt arī kāds apjomīgs kinoprojekts vai pat vairāk. Turpina Arguts Pakalns no TV Kurzeme. Neiespējamā misija, ātrs un bez žēlastības vīri melnā. Tās ir tikai dažas no filmām, pie kurām strādājuši filmēšanu lokāciju menedžeri no ASV, Kanādas un Vācijas, kuri vakar ieradās Liepājā un klātienē iepazinās ar iespējamām filmēšanu vietām. Ziemeļu fortiem, Tosmeres kuģu remonta rūpnīcu un bijušās rūpnīcas Liepājas metalurgs teritoriju un cehiem. Liepāja kā punkts tika izvēlēts dēļ savas atrašanās vietas, tas arī atrodas netālu no Lietuvas, tālāk dēļ savas arhitektūras, dēļ savas atšķirīgās arhitektūras, dēļ tā, ka te ir dažādi vēl joprojām interesanti veclaicīgi objekti, ir arī skaista jauna koncertzāle, ir ļoti labs viesnīcas, servis, pilsēta var nodrošināt lielu viesu, liela skaita viesu uzņemšanu. Šie kino ļaudis kategoriski atteicās runāt ar medijiem, pirms tam vispār paziņojot, ka ieradušies šeit inkognito. Atbraukt un iepazīties ar potenciālajām filmēšanu vietām viņus uzaicināja Latvijas filmēšanu objektu menedžeru asociācija kopā ar nozares kolēģiem no Viļņas filmu fonda. Mūsu mērķis ir ar viņiem strādāt un daži jauno lokāciju menedžeriem. Mūsu grupā ar seši cilvēki ir izrādījuši papildus interesi vislielākā iespējamībā atgriezties uz šīm valstīm ilgākā ceļojumā. Liepāju kā vienīgo apskates objektu ārpus Rīgas, ārvalstu kino ļaudis izvēlējušies arī tāpēc, ka vietējā pašvaldība apņēmusies izpildīt viņu nosacījumus gadījumā, ja šeit tiktu ieplānota kāda kinodarba filmēšana. Vēl viens aspekts, kas simpatizē ārvalstu kino ļaudīm, ir ne tikai pašvaldības, bet arī valsts sniegtais atbalsts. Pagājušajā gadā Latvijas investīciju un attīstības aģentūra filmu atbalsta programmas ietveros ar kopumā 1,95 miljoniem eiro līdzfinansēja 10 Latvijas un ārvalstu kino projektus, kuru filmētāji Latvijā investēja aptuveni 11 miljonus. Savukārt šogad Latvijā tiek īstenoti 7 projekti par kopēju summu 13 miljonu eiro, no kuriem valsts līdzfinansēja jums ir aptuveni 2 miljoni. Programma ir vairāk nekā veiksmīga. Divu gadu laikā ir īstenoti jau šobrīd mēs runājam par 17 projektiem. Ja iepriekšējā periodā mēs runājam 4 gadu laikā, tās bija 16 pilnu projekti, ka mēs esam šo intensitāti faktiski dubultojuši. Šodien viesi no ārvalstīm iepazinās ar potenciālajām filmēšanu vietām Rīgā. Jau rīt viņi dosies 2 dienu vizītē uz Lietuvu, bet pēc tam apmeklēs arī Igauniju. Vai un kuras vietas tiks izvēlētas filmēšanā, ārvalstu kino industrijas pārstāvji neatklāja, bet noprotams, ka lēmumi gaidāmi neātrāk par nākamo gadu. Arguts Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.